Līgums paredz, ka uzņēmums gadā Netflix veidos vairākas pilnmetrāžas filmas, taču nav īpaši atrunāts, ka tiem ir jābūt tieši Spielberga režisētiem darbiem. Tomēr kino industrijas pārstāvi darījumu vērtē kā nozīmīgu ieguvumu straumēšanas vietnē, jo Amblin Partners palīdzēs producēt arī populāras citu režisoru filmas, tajā skaitā 1917 un Zaļā grāmata. Spielberga vārds ir kvalitātes garants un daudz skatītāju cenšas iepazīties ar visām lentēm, kaut vismazākajā veidā ir saistītas ar meistaru darbību. Tikmēr pats režisors ar nepacietību gaidot savas jaunākās filmas West Side Story, rudenī plānoto pirmizrādi. Tā veidota pēc pasaules slavu ieguvušā tāda paša nosaukuma Brodvejas mūzikla motīviem. Ja straumēšanas platformas tagad tā kārtīgi ar elkoņiem grūstās un vienas pārpērk studijas, citas pārpērk lūk režisors producentus un tiešām jo skaļāki vārdi, jo lielāki grandi to, tā teikt, sarakstā, jo, protams, vairāk iespēja, ka jauna abonenta nāks klāt. Pats fakts straumēšanas platforma, pats šis termins, ko mēs mūsdienās uztaram, kā pašsaprotam, pirms gadiem 10, 20, 30, varbūt līgatnes pārceltuvu kādam ienākt prātā straumēšanas platforma. Visticamāk, jā. Šobrīd gan par sportu vairāk pastāstīs mūsu kolēģis Reinis. Labrīt! Vairākas komandas vakar bez došanās laukumā nodrošināja vietas izslēgšanas spēlēs. Eiropas čempionāta fināla turnīrs turpinājās un Francijas, Viedrijas, Anglijas, Čehijas un Šveices izlases nodrošināja vietas astotdaļu finālā. Šīs piecas izlases iekrājušas par 4 punktiem un savās apakšgrupās nevar noslīdēt zemāk par 3. vietu. Jau tagad zināms viens astotdaļu fināla duels Vels un Dānija un tāpat Itālija un Austrija. Tātad ir divi dueli zinām šobrīd, kas tiksies savā starpā par iekļūšanu daļu finālā. Šodien paredzēts divas D apakšgrupas spēles, abas norisināsies vienlaicīgi pulksten 10:00 vakarā Glāzgovā. Skoti uzņems Horvātus un tur uzvarētāji pretendēs uz vietu astotdaļu finālā. Savukārt neizšķirt rezultātu gadījumā abām izlasēm Eiropas čempionāts būs beidzies. Tikmēr Londonā Wembley stadionā Anglija tiksies ar Čehiju. Abas šīs komandas jau garantējušas vietu izslēgšanas cīņās. Nu šeit mēs redzam Čehiju, Angliju abām pa 4 punktiem, Horvātiem, Skotiem pa 1. Vakardien apakšgrupu pēdējās spēles un ātri paspaldies.